Re, viss ēters ir te! Valdībā atkal aktualizēts jautājums par Latvijas jūras akadēmijas pievienošanu Rīgas Tehniskajai universitātei. Savulaik šāda reforma jau virzīta, taču jūrniecības nozarei aktīvi iebilstot augstskolu apvienošanu tomēr nenotika. Jaunā abu augstskolu apvienošanas reforma esot izstrādāta, lai attīstītu kvalitatīvāku un starptautiski konkurētspējīgāku jūrniecības izglītību Latvijā. Nozare par reformas nepieciešamību nav pārliecināta. Plašāk Vita Anstrate. Latvijas jūras akadēmiju gadā absolvē ap 80 absolventu un līdzīgi kā citās augstākās izglītības iestādēs, tā arī šajā akadēmijā studējošo skaits krītas, bet pieprasījums pēc profesijām, ko tā sagatavo, aug. Pat laban lielākais satraukums par gaidāmo uzņemšanu vai no pārmaiņām studējošie nenobīsies. Zin, kā latvietim vienmēr katram dzīvot labāk savā viensētāji. Mēs esam snieguši savu viedokli un iebildumus Izglītības zinātnes ministrijai par rīkojumu projektu, kurš šobrīd ir atrodams tiesību aktu portālā. Un mēs esam to snieguši jau trīs reizes, jā, jo šobrīd ir jau trešais saskaņošanas riņķidancis, ja tā var teikt. Iet pret savu dibinātāju, kas ir galvenais akadēmijas finansētājs, arī nevarot. Jūrniecības akadēmijā galvenās ir jūrnieku praktiskās apmācības, bet ministrija tagad pieprasa arī augsta līmeņa zinātnisko darbu. Tas, kad augstskolu likums mums kā atsevišķai iestādei šobrīd uzdod pienākumu ļoti augstā līmenī nodrošināt zinātnes pētījumus, tas ir mums ļoti grūti izpildāms. Un augstskolu reformai ir dots starts. Neraugoties uz to, ka saskaņošana ar visām iesaistītajām pusēm vēl nav noslēgusies, ministrijā ir pārliecība, ka drīzumā lēmumu pieņems arī valdība un reforma varēs noslēgties līdz šī gada beigām. Šis jautājums nav jautājums, kurā mēs esam iegūši vienotu un visu iesaistīto institūciju atbalstu, bet lai nav jāpieņem lēmums par augstskolas likvidāciju, mēs pieņemam labāku studentiem labvēlīgāku lēmumu, ka šī augstskola turpina pastāvēt, bet turpina pastāvēt RTU zinātnes universitātes sistēmā. RTU pārmaiņas atbalsta, tikmēr nozare gan nav mierā. Tā piekrīt, ka vajadzētu jūras akadēmiju apvienot ar Liepājas jūrniecības koledžu, bet bez to pievienošanas Tehniskajai universitātei. Nu, viņi nesaprot vispār, kas ir jūrniecība. Viņi, godīgi sakot, Izglītības ministrija īpaši nekad nav iesaistījusies jūrniecības izglītības vadībā, tāpēc, ka to dara jūrnieku registrs pēc speciālā likuma. Neatkarīgu atzinumu sniedza augstākās izglītības padome. Tās priekšsēdis atzīst, sākotnēji bijušas bažas vai jūrniecības akadēmiju nepiemeklēs tāds pats liktenis kā policijas akadēmiju vai Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmiju, kuru likvidācija vērtētu pretrunīgi. Šis esot cits stāsts. Akadēmija turpinās pastāvēt tikai kā RTU struktūra vienība. Nozari gan vajag pārliecināt. Protams, mēs atbalstījām ar nosacījumiem. Mēs atbalstījām ar nosacījumu, ka pirmkārt ir jābūt ļoti realistiskiem termiņiem. Tas nevar būt sasteigts process. Otrkārt, ir jāatbalsta nozarei, jo, protams, ka darba devēja viedoklis ir ārkārtīgi būtisks, un nozares viedoklis šajā jautājumā, jūrniecības jautājumā, ir absolūti nozīmīgs. Vita Anstrate, Pēters Barkevičs un Ingus Graudiņš, Latvijas Televīzija.